Gaisma! Liesma! Liesma! Kaži fantastiski! Ar aplausiem! Jūs esat pašlabākais skatītājs! Tātad, ja mēs esam gatavi, paldies! Iesimās kodī krogadī! Man nav, bet te var arī saploksni dabūt. Mums gāzmasku, kāpēc jums vajag gāzmasku? Smird. Nu, nesmu jau tik vecs, lai smirdēt. Lūdzu, vai jūs varētu beidzot piecelties? Sveika, Elija, Elīna! Es gribētu aploksni. Cik cilvēks, un Dievs tiešāds mirs! Kāds mums lūdzu? Lūdzu, aspazijas pēdējā. Iesmaržināta! Jā, tik laba smarža! Tas jūsu smaržas! Jā! Nesmu jau tik vecs! Nu, es jau nekā nešķirku, protams. Vai jautājums tāds varbūt ātris? Vai kļūsiet mana sieva? Es varu būt liecinieks! Sieva, ja? Jā, sieva! Vai? Ar jau bija labi? Viņa no laimes paģība! Neku man atvilkt te aploksnīt ar ožamo spirtu! Mīļā! Mīļā! Šitā palikšu. Lai ēd, palikšu šitā. Vēl kādu laiciņu. Jūs kādreiz esat ostījuši pastmarka. 30 sekundes. Mīļā piedzīvojums. Pastmarku ostīšana. Mīļā. Še? Še? Ko? Jums arī pastmarku? Jā. Mīļā, šī man ir labākā diena. Atzirsties, arī kādreiz vīrieši. Mūzikas skola un dirigents skola. O, protams, mūzikas skola tur vīrieši nav. Vēlēs, tātad mēs taisam mūziklu, ja jeb Jūdiša operu ar to vietiņu, kas ir mūzikas skola. Tātad mums ir tikai jāpasaka četri maģiskie vārdi, lai šī Jūdiša opera varētu sākties. 3, 2, 1, aiziet! Thank you.
pāraudzības institūcijas vecākā inspektora Bērziņa, un es jūs arestēju par kukuļu pieprasīšanu saistībā ar mazgadīgu jautājumu. Vispār, es esmu no agronomiņa. Netišam skaņu, neviens sarunu nezinē. Sākam no sākuma, ja? Tad ar skaņu, šoreiz ar skaņu. 3, 2, 1, aiziet! Yeah.
Lai tiesneši var arī kaut ko izvēlēties. Pārsteigums. Priecīgs pārsteigums. Atvainojiet, sarkasms paliks nākošajai. Tātad. Pārsteigums. Vai tā esi tu? Wow!
viesi no improvisācijas teatra Improzo. Un attiecīgi mēs varam aizmīties tagad līdz. Kafejnīcei paņem kādu vīna glāzi vai kādu dzērienu vai uzstrīpēt. Un, protams, cerāk uzsīdēt šo pašķietlību ar Mīko pietiek. Bet zini, man kaut kas būs jāizdomā, kā es varu aizlabīties, jo tēvs jau nelaidīs. Bet kā mēs esam sārunājuši, es esmu biļetes nopircis uz smilteni. Nu tu piebrauc man pakaļ autobusu! Tu mēģini sārunāt, tu nāpies, mēģināšu kaut kā izdīst. Tiekamies vakarā. Davai, čaļ! Tur neko nedari, lai esmu jau kurls! Jā, mēs esmu kurls. Pagaidi! Nāc iekšā! Kas si kaimiņi, ko? Piedo, Edgar! Sveiks vispār! Sveiks, Edgar! Kur tu tev televizoru nav, ja mājās, toči? Nē, maz! Nav, ko lai dara, nu ko tad tur, saprotiem, un ko... Nu zin, kā vispār kaimiņi, es tev varētu palīdzēt, tu varētu dabūt savu televizoru, ja tev nav. Ai, nu prieš kā man televizors? Galvenais kas ir, ja vajadzīga naudai, a naudu tu varētu dabūt no manis, to man tur pāris receptītes, nu es jau arī gribu atvērt savu, kā biznesu tur uzcept. Eklēriši kaut ko! Nu, man varētu kāds receptes? Recepts? Jā, nu, tur varētu kaut ko iefīrēt man kādreiz. Nu, man jau es tur tik tā, tu eju tā kā... Meistars tikai, nu, man jau tur fīrē, bet es tev varu sapazīzināt ar savu tēvu, un tad es tev, nu, tu patsakat, es tev varu kādu es tev rekomendāciju varu uztaisīt. Rekomendāciju? Bet tev, kā lai tu nevar pasakāt? Tu pārāk daudz rausties, zini! Es tu pusi sapratu un sapratu, ka tu man mēģinās palīdzēt, ja? Nu, padomā, tik pie bagātības, ja? Dabūs televizoru, dabūs viss, jo cik vecais, un mazāk daudzies. Galvenais receptes gādā. Man ir arī sakari, ja negādās. Saproti, jā? Vecais, un nedaudzies, jo? Edgar, pats atkal durvis savu uz aizgājot. Smirnovu cepumi ir ļoti labi. Tie ir labāki, kā saldēti krabji. Smirnovu cepumi ir ļoti garši. Tie apkārt cieti, bet iekšā mīgni tā garsti. Nē, trupačīnas, nē, trupačīnas, nē, trupačīnas, ne vienā pārciņā. Aplausiem un pasniedzību dievstu!
pametnieki. Jau tā mestētā eklēra vaļā. Pasaka no sirds nedaudz, jā. Viss esi nosašķījies. Labi jums tā recitējis. Tētī. Uģi netraucē. Bet recepts, nu, nebūs labi. Ā, sākas atkal! Būs mirdī, kas nebūs labi! Kāpēc vienmēr visiem ir jāsmējās? Uģi netraucē un nebūs labi plus mīnus divi, nu es zinu, jā, izmērtu, labi, bet... Labi, saki, bet ātri! Uģi, kuģis pie priekšnieka! Klusējiet, burbuļi! Tēti! Jā, mēs ar Uģi gribējām teikt, kuģis, kuģis! Šito es sapratu uzreiz! Es tev ar tā ņirdzu! Jums nekas neizdosies ar tām receptēm! Es esmu izmainījis visas recepts un noņems katrai receptei 13 kg cukura! Nekad jums neizdosies! Nekad jums neizdosies šis biznes vairāk! Es nolaidīšos pa burbulu! Tu nerausti valodu! Un nekad neesmu raustījis! Es nevis tikai neraustu valodu, es dejoju paletu! Es tev zināju! Kāpēc es biju smilti? Jā! Pirmā vieta! Tā tiec galā pats! Ja tu būtu mums pievērsis uzmanību bērnībā, mēs tagad nebūtu šādā situācijā. Ļoti gribu, kā man asiņo sirds un roga. Piedziedāju tevi! Tā jau būtu. 4 minūtes kavējā. Labi, neesi piekasīgs. Labvakar, vēlreiz tiekamies. Sveicināti. Au!